Šodien apstīsim vienu no Latvijā populārākajiem kazino, kas 2019. Gadā izpelnījās titulu Labākais tiešsaistes kazino Baltijā – Optibet. Optibet nodrošina plašu azartspēļu piedāvājumu no ražotājiem, kas ir līderi Eiropā un citviet pasaulē. Par šo visu sīkāk jums pastāstīsim šajā video. Atverot mājaslapu, varam redzēt, ka Optibet ir ieguldījuši daudz resursus, lai izveidotu modernu un lietotājiem patīkamu internetu lapu. Mājaslapa ir intuitīva un viegli lietojama. Spēles ir ērti pieejamas. Tās var atlasīt pēc ražotāja, popularitātes, kā arī izvēlēties dažādas azartspēļu veidus. Mājaslapas augšpusē atradīsiet visas iespējamās azartspēļu kategorijas, kā arī pieejamos bonusus un sadaļu ar biežāk uzdotajiem jautājumiem. Optibet ir pieejama arī mobilā versija un aplikācija, tā kā azartspēles varēsiet izbaudīt arī ceļā. Runājot par iemaksām un izmaksām, iemaksas varat veikt ar internetbanku vai maksājumu kartu. Pieejams ir arī diskrētāks norēķina metodes kā Revolut vai Paysera. Minimālā iemaksa ir 5 eiro, savukārt maksimālā vienas iemaksas summa ir 10 000 eiro, ja tu to iemaksā caur internetbanku, vai arī 2500 eiro veicot iemaksu ar kartu. Minimālā izmaksa ir 5 eiro, savukārt maksimālā izmaksa mājaslapā nav atrunāta, bet ir pieminēts, ka 24 stundu laimest kopējais limits ir 150 000 eiro. Jaunajiem klientiem Optibet Casino ir sagatavojis 4 ievērības cienīgas iepazīšanās bonusa piedāvājums. Ja meklē labāko kazino starta bonusu, šis piedāvājums ir tieši tev. Izmantojot šo bonusu, tu iegūsi 100 winspins, ja bezriska grieziens iecienītajā Book of Rad Deluxe spēļa automātā un 25% cashback, jeb naudas apdrošināšana līdz 100 eiro. Minimālā iemaksa, lai saņemtu bonusu, ir 20 eiro. Kā arī bonusu ir jāizmanto 3 dienu laikā pēc piedāvājuma aktivizēšanas. Arī sporta cienītājiem Optibet Casino ir sagatavojis bonusu līdz 125 eiro likmēs ar atlaidi. Veicot minimālo iemaksu vismaz 25 eiro apmērā, spēlētājs savā kontā uzreiz saņems 10 eiro likmi ar atlaidi uz jebkuriem sporta notikumiem. Toties veicot iemaksu 100 eiro apmērā, saņems 50 eiro likmi ar atlaidi. Pēc tam izpildot atsevišķus nosacījumus, spēlētājs var saņemt papildu bonusu 75 eiro likmēs ar atlaidi. Optibet piedāvā arī live kazino bonusu. Veic 100 eiro iemaksu, lai saņemtu 10 eiro bezriska žeto, kuru var izmantot Optibet VIP Blackjack, kā arī ir pieejams iepazīšanās bonus pokeru cienītājiem. Lai saņemtu bonus līdz pat 2000 dolāru vērtībā, nepieciešams reģistrēties Optibet LV, pieprasīt bonus un spēlēt savu mīļāko spēli ar izvēlētajiem limitiem. Spēlētājs savā kontā saņems tūlītēji bonus līdz pat 2000 dolāru. Bonus darbojās kā papildus rakeback līdz 20%, kā arī ir pieejami vēl daudz un dažādi piedāvājumi un bonus, tā kā noteikti apskati tos. Optibet Casino ir pieejami vairāk 100 spēļu automātu, sākot no Latvijā populārajiem no Merik spēļu automātiem, kā Book of Ra, līdz jaunākajiem video slotiem. Turklāt Optibet bieži piedāvā ekskluzīvas spēļu automātus, kas nākuši klajā pavisam nesen un nav pieejami citur. Papildus spēļu automātiem Optibet piedāvā arī Live Casino, ko nodrošina Evolution Gaming, Authentic Gaming un Pragmatic Live. Nosauktie azartspēļu izstrādātāji ir labi zināmi ar savu produktu kvalitāti, profesionāliem dīleriem un izcils servis. Šeit jūs atradīsiet vairākas spēļu veidus, kā piemēram Blackjack, Bakaru, Pokeru, Rulet, kā arī live spēļu šovus. Visām live dīleru spēlēm ir pieejams vairākas versijas dažādos likmi diapazonos. Atsevišķi pieminēt vajag arī pokeru, jo Optibet piedāvā GG Network pokeru spēles. Šeit jūs varēsiet izklaidēties, piedaloties iknedēļas un ikmēnešu turnīros ar balvu fondu no 100 līdz pat 50 miljoniem eiro. Un, protams, nevaram aizmirst, ka Optibet atradīsiet arī totalizātoru, kas piedāvā gan parastās likmes, gan live likmes. Optibet totalizātorā pieejams iespaidīgs sporta spēļu skaits gan Latvijas, gan pasaules sporta pasaulē. Sākot ar sporta populārāko trīnieku futbolu, hokeju un basketbolu, līdz pat e-sportam un loterijā. Arī e-sporta cienītāji varēs novērtēt atsevišķo sadaļu, kas ir veltīta tikai e-sporta likmē, kas pat tiešām ir iespaidīgi. Šeit jūs varēsiet likt likmes uz FIFA's, Dota's 2 mačiem, Rainbow 6, CSGO, principā tiek piedāvāti visi aktuālai e-sporta veidi. Bet tas vēl nav viss, jo Optibet varēsiet veikt likmes arī uz virtuālo sportu. Piedāvājumā ir virtuālais futbols, tenis un sacensības. Šie sporta pasākumi nebalstās uz reāliem notikumiem. Iznākums nosaka nejaušs skaitļu ģenerators. Un visbeidzot, Optibet piedāvā azartspēli, kas saucās aviators. Sākotnēji šī spēle piesaistīja Bitcoin kazino spēlētājs, taču tagad popularitātes vilns ir arī sasniedzis Optibet. Daudz spēlētāji ļoti iecienījuši šo azartspēli, tāpēc viennozīmīgi varam ieteikt, ka to ir vērts izmēģināt.
Nu tad kopsildums. Kādi ir lielākie Optibet plusi un mīnus? Sāksim ar plusiem. Plašs automātu piedāvājums, kā arī ātri pieejams jaunākās spēles, ieskaitot arī ekskluzīvus spēļu automātus. Moderna un ērti lietojama kazino lapa arī mobilajā versijā. Dažādas akcijas un bonus patstāvīgajiem klientiem. Kā arī augstas klases live kazino spēles. Runājot par mīnusiem, varam pieminēt tikai vienu. Nav pieejams plašs virtuālo galda spēļu klāsts. Droši varam teikt, ka Optibet ir pieliecināts ārzemju kazino vietnē, kas piedāvā plašu spēļu automātu un citu azartspēļu izvēli, kā arī live kazino un ērti lietojumu sporta totalizātoru. Kā jau vienmēr visiem novēlam veiksmi un izcelt lielo piķi, bet dari to apzinīgi, tāpēc izvērtē savas finansiālās un psiholoģiskās iespējas spēlēt azartspēles. Un ja gribi apskatīt vēl citus Latvijas online kazino, dodies uz sixslots.com.